Mēs redzam pasauli, kurā cilvēki var atveldzēties no kara. Tā saka Ukrainas Nacionālās operas darbinieki, bet arī Kijevas operā vairs nav nekas tā kā agrāk. Skatītāju skaits ir būtiski samazinās, lai būtu tik, cik var ietilpt operas bumbu patvertnē. Jārēķinās, ka izrādes var ielikt, jo ir ne tikai starpbrīži, bet arī gaisa trauksmi radīti pārtraukumi. Krievu autoru darbi ir izņemti no repertuāra, bet baleta solists ir gājis bojā frontē. Kijiva, pilsētā snieg. Pamazām satumst, bet Ukrainas Nacionālās operas logi gaiši. Šovakar izrāde Ukraiņu klasika – Zaporižietis aiz Donavas. Lielajā zālē spraiga gatavošanās. Karam sākoties, Ukrainas opera savas durvis aizvēra, bet kopš pavasara atkal ir vaļā un 3-4 dienas nedēļā gaida skatītājus. Galvenais režisors Anatolijs Solovjaņenko atceras, ka marta beigās no lielās skatuves raidīt izrādi internetā, bet maijā operam svēra durvis skatītājiem klātienē. Kad bija pirmās izrādes, es katru reizi iegāju zālē un vaicāju cilvēkiem, kāpēc viņi atnākuši uz teātri šajā laikā, un viņi atbildēja apmēram vienu un to pašu. Ka teātris šodien ir vienīgā iespēja nokļūt citā pasaulē un citā atmosfērā, kaut kur, kur ir labāk, gaišāk un tīrāk nekā mūsu ikdienā. Tas arī ir mūsu galvenais mērķis un misija. Karš ir mainījis arī repertuāru. Un gan krievu autoru darbi, gan krievu valoda no skatuves ir izskausta. Mēs visiem saprotam iemeslu dēļ neizpildām krievu komponistu mūziku. Uz mūsu skatuves nenotiek izrādes krievu valodā. Tas, es domāju, visiem ir skaidrs, nav jēgas un nozīmes pat skaidrot. Mūsu orķestri un kori aicināja arī uz Vīsbādenes festivālu Vācijā, bet tā kā tur piedalās arī mākslinieki no agresoru valsts, mūsu principiālā pozīcija ir, ka mēs tajā nepiedalāmies. Mums tas ir princips. Etam festivālē mēs priņemāt učestie nebūdiem. Ļa nās tā principiāļa. No vairāk nekā 1300 skatītājiem agrāk tagad opernāms uzņem 460. Tas tādēļ, ka tik lielu skatītāju skaitu ir iespējams izmitināt patvērtnē, ja sākas gaisa trauksme. Tādos brīžos izrādi pārtrauc un pēc tam atsāk no tās pašas vietas. Lūk, garderobe. Gaisa trauksme laikā šeit ir mūsu skatītāji. Naši zriķeļi. Un cik ilgi te nākas sēdēt? Kamēr nebeidz gaisa trauksme. Šā iemesla dēļ izrādes var arī stipri ilgt, un tāpēc apmeklējot operu, ar to ir jārēķinās. Krievijas agresija opernamam ir arī atņēmusi māksliniekus. Vairāki devās bēgļu gaitās un joprojām atrodas ārzemēs, bet pazīstamais baledējotājs operas solists Aleksandrs Šapovals krita frontē Donbasā. Arī Tatjana Gaņina uz brīdi kara sākumā izbrauca no Kijevas, bet atgriezās un šovakar dziedās izrādē. Svētdien man bija koncerts Dnipro, un ziniet, teātris bija pilns ar skatītājiem. Cilvēkiem tas ir ļoti vajadzīgs, un tas ir iespējams tikai un vienīgi pateicoties mūsu bruņotajiem spēkiem. Skatītāji pamazām ierodas. Parastās biļešu kases vairs nav, tās iegādājas tikai internetā, drošības dēļ, lai cilvēki nepulcētos un pie opernām neveidotos rinda. Ir arī jāpriecājas par dzīvi. Nevar taču caurām dienām raudāt. Tagad ir tāds laiks, kad sevi ir mazliet jāpasaudzē. Bet mājās arī nesēdēs. Ejam laukā, ejam uz teātriem, koncertiem. Skaistums, māksla un mūzika ir pretošanās forma. Kāpēc ne? Ja ir citādi, tad to es pagalam. Ir labi, ka opera ir, un strādā arī tik ļoti grūtos laikos. Vēl pēdējā iesildīšanās orķestra bedrē un drīz izsīs gaismas un sāksies izrāde. Cerībā, ka šoreiz to nepārtrauks gaisa trauksme.
un šoreiz viss izdodas. Izrāde norit bez pārtraukuma. Un noslēdz ar ovācijām. Līdz atkal nākamajai reizei.